Re! Viss ēters ir te! Ansamblī Amber Strings muzicē 12 Liepājas mūzikas mākslas un dizaina vidusskolas un bērnu mūzikas skolas vecāko klašu audzēkņi. Lielākā daļa no viņiem kopā spēlē jau 10. Gadu. Šajā laikā ansamblis piedalījies daudzos konkursos un festivālos Eiropā, līdz beidzot piepildījies sapnis par ceļojumu uz pasaules čempionātu ASV Holivudā. Mēs piedalījāmies 20. Gadā uzlaicošo zvaigžņu konkursā Rīgā. Tur mēs ieguvām pirmo vietu. Un kā balva pirmajai vietai bija šis te uzaicinājums uz šo mākslu, izpildītāju mākslu čempionātu Amerikā. Covida pandēmijas ierobežojumu dēļ nedz pērn, nedz aizpērn čempionāts nenotika. Tāpēc savus priekšnesumus startam tajā jaunie mūziķi varēja slīpēt 2 gadus. Mēs piedalījāmies 3 nominācijās to, ko mēs spējām sagatavot. Tātad klasika, mūsdienu mūzika un atvērtā klasē mēs spēlējām country mūziku. Pārvarot 2 atlases kārtas, finālā Liepājnieka varēja triumfēt, jo tika izcīnīts čempionu tituls visās 3 nominācijās. Otrdienas pievakarē izkāpjot no lidmašīnas, katram no viņiem kaklā bija pat pa 5 medaļām, jo jaunieši tika apbalvoti jau par iekļūšanu čempionāta finālā, un vēl viens sudrabs tika izcīnīts citā konkursā nedēļu iepriekš. Spilgtākie iespaidi gan viņiem nesaistās ar uzvaru, bet gan ar pasākuma mērogiem. Redzēt vispār, kā Amerika to visu šou taisa, bet nevis tieši tas šous un stress, bet tā organizētība. Tā kā cilvēki bija ļoti, ļoti daudz, un ļoti, ļoti daudz darbības, un vispār pilnīgi citā vidē tu esi, citiem cilvēkiem tu spēlē, un tev ir pilnīgi citas emocijas no viņiem. Šis izpildītāju mākslu čempionāts bieži tiek minēts kā oficiālā talantu olimpiāde topošajiem dažādu žanru skatuves māksliniekiem, kas jau vairāk nekā 25 gadus nemainīgi tiek rīkots Holivudā. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.